nopietnu darbošanās izklaides industrijā, tāpat kā citās nozarēs, prasa profesionalitāti un atbilstoši izglītotus speciālistus. Tādēļ, piesaistot Latvijā labi pazīstamus izklaides nozares profesionāļus un speciālistus, Alberta koledža piedāvā jaunu augstākās izglītības studiju programmu – izklaides industrijas vadība un producēšana. Lieta ir tāda, ka strādājot pie dažādiem projektiem, runājot ar izklaides industrijas pārstāvjiem, mēs konstatējām, ka šajā jomā ir diezgan daudz speciālisti, kuriem trūks teoretiskas zināšanas. Un arī otrādi ir daudzi cilvēki, kas gribētu strādāt tajā jomā, bet viņam trūkst praktiska pieredze. Un tad mēs izveidojam programmu, kurai ir iekļauta gan teoretiska daļa, kur mēs atradam ļoti labus teoretiķus, kas ir spējīgi izstāstīt, kā vajadzētu rīkoties noteiktajās situācijās, bet tā programma ir stiprā ar to, ka mums izdevas piesaistīt ļoti labus profesionāļus, kas jūtas pietiekami stipri un nebaidās dalīties pieredzē un rādīt, kā tas reāli notiek un kā to vajadzētu darīt nevis teorētiski, bet reālajā praktiskajā situācijā. Guna Zučuka, kur zināma kā prāta vētras starptautiskā attiecība menedžera un MTV Baltija mūzikas un talantu menedžera, saka, ka izklaides un tajā skaitā mūzikas industrija ilgu laiku nepelnīti nav uztvērta kā atsevišķa uzņēmējdarbības nozara, kas dod pienesumu gan valsts ekonomikai, gan tajā iesaistītajām kompānijām. Nepietiek tikai grupas menedžerim sarunāt koncertu un aiznest disku uz radiostacijām. Viņam ir jāzina daudz un dažādas citas nianses, un arī mūzikas industrijā pašā ir daudz dažādu sektoru. Tā kā Latvija ir maza, tas nozīmē, ka grupām ir vēlme strādāt un iekarot valstis ārpus Latvijas, un līdz ar to šī industrijas uzbūves un funkcionēšanas tā pati formula un struktūra, it īpaši strādājot uz ārzemēm, ir jāpārzina tāda, kāda viņa darbojās visur pasaulē. Ar ko atšķirās amatieris no profesionāla? Gan amatieris, gan profesionāls abi divi saprot darba uzdevumu. Viņi saprot, kā. Bet profesionāls zina šo, kā to izdarīt, jo viņam ir šī tehnē vai tehnika. Viņam ir šie tehniskie paņēmieni, kur tu var tehniskos paņēmienus pārbaudīt. Tikai un vienīgi darbībā. Līdz ar to, piemēram, es uzskatu, ka šeit teorija ir tā, kas tev dod to sapratnes līmeni, un darbība tā, kas tev to apliecina. Ar savu pieredzi radošajās darbnīcās dalīsies arī Roberto Meloni. Cilvēki un tie, kas grib darīt kaut ko savā dzīvē, viņam jāklausās vienmēr savā iekšējā balsi. Un ar to var arī iztenot ne tikai savu sapņus, bet arī darīt kaut ko nozīmīgu savā dzīvē. Vienmēr ir ļoti interesanti redzēt, kā tad viņš tā vadīs, tas cilvēks, un kad viņam var jebkurā mirklī pajautāt jautājumu, ko jūs esat darījuši tādā un tādā situācijā, ka tas ir kontakts ar tādu labi pazīstamu cilvēku. Tas man likās ļoti interesanti, tas ir pirmais. Otrs ir tas, ka vienmēr man ir piesaistījis vadīt kādus pasākumus, arī esmu jau to darījusi, un būtu ļoti interesanti uzzināt, kāda tas ir no teorētiskās puses. Jau studiju laikā studentiem, sadarbojoties ar radošās industrijas profesionāļiem, būs iespēja rast sev piemērotāko radošās industrijas jomu un veidot projektu, ko iespējams realizēt dzīvē. Programmai var pieteikties Alberta koledžā, Skolas ielā 22.